Šajā pusotrā gadā, kas ir pavadīts Ukrainā, droši vien sanācis pabūt arī tajās teritorijās, kas pirms tam ir nesen salīdzinoši atbrīvots no okupantiem, vai tur varētu norakstot, kāda ir tā situācija? Proti, kas ir tas, ko Krieva pasauli tā sauktā aiz sevis atstāja? Izdegusī zeme. Krieva pasauli vienmēr aiz sevi to ir atstājis, un arī nekas šinī karā nemainās. Sagrautas mājas, sagrautas dzīves, masu kapi. Tas ir tas, kas tiek paliek aiz muguras Krieviem. Kāda iespēja tas atstāja uz karavīriem un karavīru noskaņojumu? Arī tas, ka šis karš ir tik ļoti jau ieildis krietni ilgāk nekā sākotnēji varbūt prognozējām. Ir ļoti liels nogurums. Ir ļoti liels nogurums. Un vēl ar vien ir tas cīņas spars, bet tas viss saistās ar nogurumu. Attiecīgi mēs redzam tādas nepatīkamas situācijas un nepatīkamas tendences arī frontē. Kādas tieši nepatīkamas? ļoti daudz kritušie. Nenotiek aktīvi virzības priekš. Kas saistās, protams, ne tikai ar karavīriem, tas ar daudzām citām lietām saistās, bet arī paši karavīri, kas ir jau 2 gadus frontē, bez rotācijām, viņi vairs nav tīri fiziski spējīgi cīnīties. Tik labi, kā viņi to darīja pašā sākumā. Arī viss tas notiekošais, teiksim, Ukrainas politiķu savstarpējās cīņas, tur Verhovna Rada un prezidenta birojā diskusijas par to rīkot vai nerīkot prezidenta vēlēšanas vai Zeļenska un Zalužnī konflikts. Vai šīs lietas atbalsojas arī ierakumos un ietekmē karavīru morāli? Protams, ka tas atbalsojas. Ir neskaidrība par nākotni, ir neskaidrība par nākamajiem risinājumiem, par taktiskajiem risinājumiem. Kā arī Zalužnīs teica, ka dotajā brīdī ir karš iestrēdzis. Un, ja es nekļūdos, Zeļinskis arī oficiāli to atbalstīja, kad ir tāda pati situācija izveidojusies. Kad ne tur, ne tur. Un tā ir visām tām iekšējām troņa spēlēm, tas atbalsojas uz morālo. Nu, un attiecīgi tālāk jau no morālā tas atbalsojas uz visu pārējo. Par troņa spēlēm runājot, tad nesenais virspavēlnieks Zalužnīs ir nomainīts pret Aleksandru Sirski. Kā karavīri to uztver, tā skaitā arī brīvprātīgie? Ir ļoti daudz jautājumu. Laiks rādīs, vai tas ir pareizs risinājums, vai tā bija kļūda. Ļoti cerams, ka ir kāds plāns, par ko mēs nezinām, kas pagriezīs situāciju pozitīvākā gaismā, nekā viņa ir uz šodien. Šādā te grūtā situācijā, kādā šobrīd ir nonākusi Ukraina ar visu šo kardarbību, kas ir tas, kā jūs viens otru pats sevi motivējat turpināt? Ir jāiet līdz galam, ir jāizcīna. Tieši man personīga motivācija ir ļoti labi saprotams, ja Krievijas federācija uzvarēs vai ja tiks veikta kāda vienošanās. Tas būs tikai iemesls Putinam un visai viņu varzai turpināt savas darbības jau tālāk, pieņemsim, uz Baltiju, kas ir viens no mērķiem. Varētu arī būt kāda cita kaimiņu valsts. Kas notiek šobrīd ar atbalstu, kas ir ar aprīkojumu, munīciju? Es saprotu, ka visa trūkst. Viss trūkst. Viss mežonīgi trūkst. Un ir nepieciešams pilnīgi viss. Mēs lēnā garā atgriežamies situācijā, kas bija kara sākumā, tikai dotajā brīdī jau tas būs krietni smagāk. Jo mēs saskaramies ar ļoti labi aizsargātām pozīcijām. Ir jāatzīst, ka tomēr Krievu armija aizsardzības pozīcijas māk veidot, un katrs uzbrukums viņu pozīcijām ir ļoti liela zaudējuma, tehnikas zaudējumi, cilvēku zaudējumi, un pilnībā viss trūkst. Kā šādos apstākļos, kā paiet karavīru ikdiena, esot frontē, esot ierakumos? Smagi. Kā tie apstākļi, kādos jūs dzīvojat? Apstākļi ir smagi.
Atkarībā no frontes sektora ir vietas, kur ir bišku labāk, kur ir iespējas labāk atpūsties. Ir frontes sektori, kur gandrīz vai reizēm sanāk zem klājas debesis atrasties nedēļu no vietas. Zem apšaudēm, dronu uzbrukumiem, visu iespējamo. Pirmīt runājām arī par atsevišķām situācijām, kur var just, ka Krievijas uzbrukumi tiek īpaši vērsti un savā ziņā tiek medīti tieši cilvēki, kas brīvprātīgi devušies palīgā Ukrainai, varbūt var noraksturot kādu šādu gadījumu. Viens no gadījumiem, kad vieta, kur mēs apmetāmies, ļoti iespējams kāds kolaborants nodeva un neilgā laika periodā 2S-300 raķetes tika palaistas. Šī gadījumā Krievu federācijā ļoti nepaveicās, ļoti slikti viņi mērķēja, neviens negāja bojā. Bet nu, nevienmēr ir šādi veiksmīgi gadījumi. Cik bieži nācies no savas vienības, no saviem tuvākajiem puišiem atvadīties, aizvadot viņus citā saulē? Pēdējā gada laikā gandrīz katru nedēļu no kāda atvadamies. Šādos te apstākļos, kad karš ir ievilcies, kas notiek brīvprātīgo karotāju rindās, jo jums atšķirībā no ukraiņiem ir iespēja arī, tā teikt, doties atpakaļ uz dzimteni vai jūt arī, ka brīvprātīgie karotāji nogurst un pamet Ukrainu? Jā, viennozīmīgi. Ļoti, ļoti daudz, ko es cilvēku, ko es zinu, ir pametuši Ukrainu. Brīvprātīgās organizācijas, kas ir atbalstījuši karavīru, slēnā garā aiziet no Ukrainas. Tas ir ļoti jūtams. Un uz doto brīdi neizskatās, ka tā situācija uzlabotos. Kas būtu vajadzīgs, lai viņi uzlabotos? Tas ir vairāk droši vien, kad Ukrainas politiķa rokās mēģināt saliedēt tautu. Atceros, pirms gada, kad runājām, tad tieši uzsvēru šo, ka cik ļoti vienota ir Ukrainas tauta, vienota cīņā pret okupantiem, pret iebrucējiem. Kas tā gada laikā mainījās? Kur salūz vienotība? Nogurums, iespējams nepareizi lēmumi no politiķa puses, nepārtrauktā Ukrainas cīņa korupciju un īpaši šis jautājums sāpīgs paliek kara aspektā, kas ir ļoti jūtams. Iespējams varētu būt mobilizācijas politika, kas, protams, ir ļoti saprotams, kāpēc ir jāmobilizē cilvēki, bet kaut kā armija dotajā brīdī tiek veidota kā liels bubuls. Un tas notiek tieši aizmugurē. Jo frontē ir nepieciešama rotācija, bet tie cilvēki ir jāsavāc, bet nu, būtu viņiem kaut kā jāmēģina to armiju parādīt pozitīvākā gaismā. Kā prognozē, kā šī mobilizācija varētu attīstīties, vai būs veiksmīga, vai izdosies aizpildīt robus? Ir jācer uz labāko un jāgatavojās sliktākajiem.